Labrīt! Labrīt! Un labrīt! Man studijā šodien ir farmaceite Ieva Virza un ģimenes ārste Garda Lielause. Un par ko tad mēs šodien runāsim? Mēs runāsim par visiem ļoti labi zināmo lietu – klepus. Es pieļauju domu, ka 99,9% klepus ir bijis. Nu, tā mēdz būt un tā ir ikdieniša parādība. Visticamāk, mēs uzskatām, ka mēs visu zinām par klepu, jo pie kā mēs dodamies, ja mums ir klepus pie sava zāļu skapīša. Jo zāļu skapītī noteikti kaut kas ir. Tad, ja tur nekā nav, tad mēs dodamies pie farmaceita un prasām, ko tad mums tagad darīt. Un tad, diemžēl, pēdējā instance, kur mēs dodamies, ir pie ārste. Nu tā, tātad šodien mēs parunāsim par klepu, un tas pirmais jautājums man būs jums abām ļoti vienkārši. Kas ir klepus? Klepus ir faktiski organisma aizsarga reakcija, kad organisms atbrīvojas no kādiem putekļiem, baktērijām un vīrusiem. Nu, kas notiek? Ko cilvēks dara klepojot? Kas ir tas? Nu, es ievelku gaisu, tālāk. Kāpēc rodās šis te klepus? Kur ir tā lietiņa? Kairinājums nokļūst elpošanas centrā galvas smadzenēs, un tas dod signālu šo svešķermeni atgrūst, un veidojās šī klepošana. Uh-huh. Tiek izgrūst ārā visi svešķermeņi. Nu tātad, cilvēks klepo, viņš ir aizgājis pie sava zāļu skapīša, paskatījies, tur viņam neviens neatbild, kas viņam tagad būtu jālieto, un tad tas pirmais solis mēs dodamies pie farmaceita. Un jautājums ir, nu, tad, ko tad man ir jādzer? Nu tā pirmā vieta, kur pacients vēlās doties, lai kaut kā mazinātu šo klepu, jo pacientiem vienmēr liekas, ka klepus ir jāmazina, kad viņiem parasti nepatīk klepot, tātad es negribu klepot un iespējamā ātri lūdzu palīdziet man. Un parasti jā, pacienti vēršās pie mums parasti jau saaugstēšanās sākumā. Tad, kad ir pirmie simptomi, varbūt mazliet iesnas, galvas sāpes, bet tas mokošākais parasti ir klepus. Jo sākumā klepus vienmēr ir sauss. Un tad mūsu galvenais uzdevums faktiski ir saprast un no tā pacienta izvilkt ārā, kādas ir tās viņas sajūtas, vai tas klepus tiešām ir sauss skairinošs, vai viņš tomēr ir mitrs. Jo nereti gadās situācija, kad no sākuma farmacēts izjautā un pacients saka, ka jā, šis klepus ir mokošs un viņš ir tik sauss un ilgs. Un pēc pāris minūtēm mēs saprotam, ka krūtis ir pilnas, tad jautājums, ar ko ir krūtis pilnas, tātad šis klepus tomēr ir produktīvs, viņš ir mitrs, un mums tātad ir jāpalīdz, lai šis klepus, teiksim, tiktu izdalīts no organisma, sašķidrinātas kļotas un atvieglot elpošanu. Es gribu piebilst, ka sausu klepu nemaz nedrīkst nobloķēt, ir jāveicina atkrēpošanu, jo šīs kļotas attīra organismu no šīs saslimšanas. Kas ir tās lietiņas, ko jūs iesakat uzreiz tajā pirmajā momentā? Mēs cenšamies vienmēr tomēr sākt ar dabas vielu sīrupiem, jo ticam un pieredze rāda, ka sākuma stadijā saaugstēšanās viņi tiešām ļoti labi palīdz. Un tāpēc, pēc sastāvu skatoties, mēs, teiksim, ar tādu uzticēšanos un pēc ļoti labas pieredzes varam ieteikt Somijā ražotus sīrupus no dabas vielām – abisāns un islamels. Ja, kur sastāvā ir tikai dabas vielas, kur satur, abisāns satur 26% medu, islandes ķērpi, egļu zāru jaunos dzinumus, anīsu un piparmētu. Tātad it kā ļoti labi arī mums, Somijā ražots, bet Latvijā arī ļoti labi pazīstams dabas vielas. Jūs kā ārsts, kā jūs skatāties uz tām sastāvdaļām? Tur viss ir kārtībā? Tur viss ir kārtībā. Priežu pumpuri, islandes ķērpis un anīsu veicina atkrēpošanu. Mentols noņem kairinājumu kaklā. Un otrs preparāts? Un otrs preparāts ir islamels, kurš arī satur islandes ķērpi, mums jau pieminēto. Un es gribēju pieminēt par islandes ķērpi, ka tam ir ļoti, ļoti laba un spēcīga loma tieši kairinošā klepus gadījumā. Jo islandes ķērps pats pēc sevis satur ļoti daudz gļotvielu un rūgtvielu. Un viņam ir šī kairinošo gļotādu nomierinošā darbība nevis nomācošā, kā daktere arī minēja, kura būtu gluži otrādi negatīvi. Un šeit ir klāt bez anīsa, un bez anīsa šeit ir klāt arī tīruma kosa, kas ir ļoti svarīga, jo tīruma kosa ir tas augs, kas attīra organismu. Respektīvi, ja mums ir organismā savairojušās vīrus un baktērijas, kā ir saaugstēšanās gadījumā, tad tīruma kosa ir tā, kas attīra gan gļotas, gan bronkus, gan mūsu organismu no šiem baktēriju un vīrus toksīniem. K-
kādos gadījumos viņus, teiksim, lietojam, pareizāk sakot, kāpēc viņi ir, ar ko viņi ir atšķirīgi, un kad iesaka vienu, kad iesaka otru? Islandes ķērps noteikti vajadzīgs atkrēpošanai, sausu klepus gadījumā, un ja ir arī šie kairinājumi, tad šīs piparmētras labi palīdzēs noņemt šo kasīšanās sajūtu rīklē. Tā kā šie abi divi sīrupi ir sausiem klepiem noteikti pielietojami. Savukārt noteikti islamels, kurš savukārt atkal nesatur šo piparmētru, viņu drošāk var lietot pusaudži. Tieši šis sastāvs vairāk piemērots visai ģimenei, teiksim, no pusaudžu vecuma jau līdz pieaugušam cilvēkam. Pieliekot punktu, es tomēr vēlreiz pajautāšu, kādēļ klēpu nevajag atstāt bez ievērības. Kā pieredze rāda, tad tiešām, ja sāk to darīt laicīgi un to sāk darīt ar dabīgām vielām, tad tas rezultāts ir tomēr ātrāks un mēs ātrāk atgriežamies aktīvajā dzīvē, veseli un spēcīgi. Un kādreiz var tikt arī no klepus vaļā bez kādām nopietnām ārstēšanām, ja laiks to visu dara. Paldies jums liels par sarunu šajā rītā. Savukārt, dzersim sīrupus. Bet sīrupi, protams, nav arī vienīgā lieta, ko mēs varam darīt, un tu daļa mēs izmēģināsim vēl tīri praktisku lietu, kas jums varētu arī palīdzēt cīnīties ar klepu. Mēs studijā esam kopā ar Dainu, ar fizioterapeitu, kur jau strādā 10 gadus, un mēs ar viņu pašlaik iziesim cauri gan vingrinājumiem, gan arī masāžām, kas principā varētu ierobežot klepu un neļaut viņam attīstīties tālāk. Daina, kas mums būtu jādara? Labrīt! No mūsu fizioterapeita viedokļa mums ir ļoti daudz dažādu tehniku, ko mēs varam pielietot gan klepus nomākšanai, krēpu attīrīšanai, un kā viena no šādām metodēm ir masāža. Bet masāžu var veikt, ja ir mitrs klepus, bet ne sauss klepus. Ja? Tādā veidā mēs panāksim klepus nomākšanu un krēpu atkrēpošanos. Šodien es gribētu piedāvāt masāžu, ko mēs varam arī praktiski ikdienā katrs cilvēks pielietot. Ja? Tagad es piedāvāšu nogulties uz muguras. Saliektām kājām noteikti ir jābūt. Ja? Tad, lai veicinātu šo te klepus nomākšanu un krēpu attīrīšanos, mēs varam pielietot tādu vibrējošu veidu masāžu. Tad rokas mēs noliekam tā kā starpribu spraugās, un tad mēs uztaisam ieelpojam un lēnām izelpojam. Un mēs veicam šādas te vibrējošas kustības masāžas. Ja? Un tad atkal ieelpa un izelpā. Mēs ejam taisam vibrējošas masāžas. Ar šo te masāžas veidu mēs veicinām šo te krēpu attīrīšanos. Tad kā vēl vienu no, teiksim, masāžas pavēdiem, teiksim, elementiem, mēs varam piedāvāt tādu, ka mēs varam veikt aplaudēšanu. Rokas mēs uztaišam šādi, uzliekam uz krūškuram un veicam šādu te veidu aplaudēšanu. Ja? Un tādas 5 minūtītes mēs viņu aplaudējam no vienas pusītes, un tāpatās mēs no otras pusītes aplaudējam arī. Ja? Tad šo pašu mēs varam arī veikt arī guļus uz vēdera, kad cilvēks pagriežās otrādi, un arī tāpatās vibrējošas kustības mēs uztaistam starp ribas spraugās, un šo te pašu aplaudēšanas veidu arī. Tagad mēs noteikti varētu ķerties pie kāda vingrinājuma. Noteikti, ja. Tad, ja ir klepus, tad mums būtu jāsāk ar to, ka mēs veicinātu klepus, teiksim, atklepošanu, ja, un krēpu atkrēpošanos. Ja. Tad parasti šos te vingrojumus mēs piedējam ar forsētu izelpu. Tātad tas ir jābūt. Ja. Forsēta izelpa ar H izrunu ir jābūt. Tad uzliekam rokas uz vēdera. Kā es sēžu? Var šādi mājās sēdēt, vai arī var apsēsties uz krēsla. Ja ir ērti šādi, var šādi, ja nē, tad uz krēsla. Rokas uzliekam uz vēdera. Tagad mēs uztaisam ieelpu un izelpa. Vēlreiz ieelpa un. Tad šai te izelpai ir jābūt garai. Ieelpojam mierīgi un izelpojam gari un hā. Tad mēs veicināsim šo te krēpu atkrēpošanos. Un procesā aiziet klepus un vienalga taisam, jā? Tas vēl pat ir labāk. Jā, tas vēl ir labāk. Jā? Tad šie te vingrojumi ir iedarbojušies. Jā? Tad ir notikusi šī te plaušu ventilācija, asinsrite uzlabojusies, jā? Un atkrēpošanās. Elpojam ar diafragmu? Jā, elpojam noteikti ar diafragmu. Jā, tas ir diezgan būtisks. Jā, noteikti. Visi grib elpot ar pleciem, bet jā. Atcerieties, ka jāelpo
jāko ir ar diafragmu. Es ceru, ka šie vingrinājumi jums noderēs un neaizmirstiet, ko mēs runājām ar farmaceitu un ārstu, ka, ja jums ir klepus, lūdzu uzreiz dodieties pie speciālista. Daina, bet tagad mēs varētu parādīt vēl kādu vingrinājumu. Noteikti, ja. Tad ir vēl tādi gadījumi cilvēka, kad visu laiku kāsē un kāsē. Un tad pie šādas kāsēšanas mēs iesakam arī tādu vingrumu, kas sveicina šo te klepus refleksu nomākšanu. Ir jāelpo pavisam mierīgi, un tad caur sakļautām lūpām mums ir jāizelpo. Ja? Tad ielpojam un... Tās lūpas mums ir jāuztais tādā kā tūtiņā. Un kamēr mēs vingrojam, jūs dosieties pie nākošā sižeta, un mēs pēc brītiņa būsim atpakaļ, lai iemācītos vēl kādu vingrinājumu. Sintīs dēliņam Rihardam pavisam drīz būs jau 3 gadi. Laiks ievākties pašam savā istabā. Taču kamēr tā ir šādā stāvoklī, tas nav izdarāms. Šī ir gala istaba. Un ir radusies problēma attiecībā uz to, kad ir sienai pelējums, ir augsta šī istaba un bērnam nu, tas tā kā arī veselības problēmas, lai nesāktos. Un tādēļ vienkārši ir sazinājos ar cilvēkiem, kā saka, lai palīdzētu un glābtu šo situāciju. Es domāju, ka šāda veida situācija ir ļoti daudzos dzīvokļos. Kas mums tās galvenās problēmas? Mums ir augstas sienas, mums iekšējā temperatūra augstā laikā bieži ir nu, zem normālās, piemēram, zem 20 grādiem. Rodās pelējums, kas ir ļoti liela problēma, un mājokli kopā nesiltina visu, ja tad ko mēs varam darīt. Šobrīd Latvijā tiek piedāvāts jauns inovatīvs risinājums – poliuretāna siltumizolācija no Somijas. Ir dzirdēti varianti, ka, protams, tais sienas siltināšana dažādiem metāla profiliem izmantot tur izolācijas, varbūt vatīt vai ka plēvi, reģips, to visu kopā montējot, kas ir ļoti darbietilpīgi. Te mums ir jauns risinājums, tas ir poliuretāns no Somijas, uzreiz uzsvēršu, ka tas ir poliuretāns, nevis putuplasts. Atšķirās ar to, ka pirmkārt poliuretāns ir krietni ugunsdrošāks, poliuretāns ir ekoloģiski tīrs, viņam nav nekāda piemaisījuma klāt, viņam ir augstākā M1 emisijas klase, kas ir Somijā, kas nozīmē, ka viņš ir pilnībā nekaitīgs, un viņu iesaka pat Somijas alerģijas asociācija. SPU Anselmi vislabāk ir piemērots remonta objektos, kuros jaunu izolācijas slāni var montēt virs vecas, nebojātas konstrukcijas. Kas būtu vēlams pirms uzstādīšanas noņemt šo pelējumu ar kaut kādiem apstrādāt līdzekļiem. Vispār poliuretānam ir tādas īpašības, ka viņš izslēdz mitruma tālāku kustību, viņš samazina sienas temperatūru un viņā iekšā nav gaiss kā siltumizolātors, tur ir pentāna gāze, kas ir pilnībā nekaitīga. Tad viņš rada apstākļus pelējumam ļoti nelabvēlīgu, kas ar laiku pelējumu var pilnībā iznīcināt. 9 mm reģips. 3 cm poliuretāns, kas aizstāja gandrīz 2x biezāku vatu siltumizolācijas slāni. Liekam klāt, vairs nekas cits nav vajadzīgs. Ne karkas, ne tvaika izolācija, ne ģipškartons atsevišķi slānis. Vieglos izolācijas paneļus var griezt, frēzēt un urbt pēc precīziem izmēriem. SPU Anselmi ir piemērots gan akmens, gan koka karka sēkām. Izolācijas paneļa piestiprināšana ir ātra un viegla. Visiem siltumizolācijas paneļiem ir apmale ar pilnu spundas savienojumu, tāpēc to montāža ir ātra un droša. Loksnes izmērs ir 60 cm platumā un 2,6 m augstumā. Montējot SPU izolāciju, savienojumu vietu blīvums tiek nodrošināts ar montāžas putām. Tās nodrošina īpaši augstu gaisa necaurlaidību. Šeit vienīgā stiprināšana ir ar dībeli. Tas ir jau gatavs panels, kurā ir viss iekļauts iekšā siltinājums, nobeiguma apdare un tvaika izolācija. Nu, pirmais dušan efekts, ko mēs uzreiz jūtam, ka siena ir krietni siltāk palikusi. Var minēt, ka Lietuvas pieredze ir, ka temperatūra par kādiem 3 līdz 5 grādiem reāli pacēlās augšā dzīvokļos, ja, un telpa zaudēta pavisam niecīgi. SPU izolācija nesarūk, nepūst un nepelē. Tās siltumizolācijas īpašības garu gaitā saglabājas nemainīgas. SPU Anselmi pasargā telpu no mitruma un novērš pelējumu radītos bojājumus. Šī metode būs ideāli piemērota ārsienu siltināšanai. Katrā ziņā jau ir jūtama atšķirība, jo ir siltāk. Un protams, arī viss, kā saka, nevar redzēt tās sienas un tos pelējumus, kas bija pirms tam. Ja arī jūs pēc šorīt redzētā esat apņēmušies veikt uzlabojumus savā mājoklī, tad profesionālu konsultāciju varat saņemt sazinoties ar uzņēmumu pārstāvjiem Latvijā, kā arī izstāžu hallē
Ķīpsala izstādē māja 2015 uzņēmuma stendā. Mēs esam atpakaļ studijā un Daina, trešais vingrojums. Jā. Tad, kad jau klepus ir pavisam mazinājies, tad mēs izmantojam arī šos dinamiskos elpošanas vingrojumus. Tagad mēs sakrustojam rociņas šādi kopā. Mhm. Ja. Tagad atkal uztaisam ieelpu caur degunu. Mhm. Un izelpa plaši rociņas augšā. Un tad kopā rociņas ielpa un izelpa augšā plaši un kopā. Šādu šo vingrojumu mēs varam uztaisīt 4-5 reizītes. Tas arī veicinās mūsu plaušu ventilāciju un noregulēs ielpu un izelpu. Mhm. Kamēr mēs vingrojam, jūs tūdaļ uzzināsiet, kādi ir galvenie mīti par iesnām. Iesnas, klepus varbūt arī temperatūra, vienā vārdā – saaukstēšanās. Tā ir kaita, kuru pazīstam mēs visi, un laikam tieši tāpēc to apvīv visdažādākie mīti un pieņēmumi. Viens no biežāk dzirdētajiem – augstums, esot galvenais saaukstēšanās iemesls. No vienas puses, protams, tā ir neapšaubāmi, tas augstums ir palaidēja mehānisms. Tu saslapini kājas, tu nosalsti, ja? Un, protams, imūnā sistēma atbild ar to, ka viņa būtībā krītās šīs imūnās spējas, un tas vīrus, kas lido visu laiku ap mums nepārtraukti, padara savu slikto darbu. Bieži sabiedrībā izskan arī viedoklis, ka, lai ātrāk atlapt no saaukstēšanās, ir jālieto antibiotikas. Kāds ir fitoterapijas speciālista viedoklis par šo jautājumu? Pirmkārt, es gribu atgādināt, ka antibiotikas pret vīrusiem neiedarbojās. Tas visiem zināms un pats par sevi saprotams, jebkuram ārstam. Ja? Tā kā varam dzert, ja mums ir vīrusa infekcija, ja? Tas neko nedos, tikai mēs indēsim savu organismu. Labi palīgi ciņā ar saaukstēšanos ir fitopreparāti, kuru sastāvā ir gadsimtiem pārbaudītas dabas vielas. Latvijā tā tad ir ļoti efektīgi, ja? Mūsu skujkoki, silbiols, dabas viela, kas tiek iegūta no skujām, tiek pielieto daudz dažādos produktos un veiksmīgi spēj cīnīties ar dažādiem vīrusiem, infekcijām un pasargāt šo kakla gļotādu un mēģināt dziedēt gļotādu. Silbiols ir atrodams arī Latvijā radītajā preparātā Silvasept aktīvs sastāvā. Silbiols šeit papildināts ar citām vērtīgām dabas veltēm. Preparātu savā praksē izmanto arī ģimenes ārste Inese Kuģe. Es noteikti esmu noticējis šim preparātam divu iemeslu dēļ. Pirmais ir tas, ka es nedomājot sākotnēji esmu ieteikusi cilvēkam, kas ir apnācis, un godīgi sakot, nav viņam ko ieteikt, ja? Jo viņš nav tik ļoti slims, un tas ir aizgājis, tas ir palīdzējis, ja? Jo pēc trijām dienām, kad ir nozīmēta otrā vizīte, viņš ir apnācis un pateicis paldies, un otra lieta ir tā, ka man ļoti, ļoti patīk tas, ka šis preparāts tik tiešām ir Latvijas zinātnieku radīts. Tad beidzot, ja? Kā viena no priekšrocībām fitoterapijas speciālists Uģis Klētnieks, kurš ir arī alpīnists, saskata ērto produkta lietošanu. Ja man praktiski kaut kas jālieto vai uz kalniem jāņem līdz ceļojumos, samērā grūti ir tāda vienkārša lieta kā kakla skalošana veikt, vajadzīgs silts ūdens, ja kaut kāds atšķaidīt, kaut vai kliņģerīšu tinktūru, tas diezgan grūti praktiski izdarāms. Ja. Līdzīgi ar dažādiem kaklā pūšamiem, visādiem dažādiem sprejiem, ja. Ērtāk ir, protams, ikdienā jāņemt līdzi tableti, kuru var nosūkāt un kura efektīga. Kas ir svarīgs šim produktam, tas, kad ir bez cukura pamatni, ko tas nozīmē? Cukurs ir tātad laba barotne pienskābām baktērijām, kuras bojā zobus.